Gandrīz pabeigta vēža pacientiem paredzētā psihosociālās rehabilitācijas centra rekonstrukcija Dignājā. Taču šeit uzsvars ir uz vārdu gandrīz, jo saistībā ar būvmateriālu cenu sadārdzinājumu arī ar pērni Saeimas piešķirtajiem 200 tūkstošiem eiro vairs nepietiek. Līdz remonta pilnīgai pabeigšanai pietrūkst 50 tūkstoši eiro un telpu aprīkošanai vajadzīgi vēl 30 tūkstoši. Un tāpēc, lai darbi Dignājā neapstātos, ir sākta akcija Dzīvības koks par visiem un visi par Dignāju, aicinot sabiedrību ziedot, lai šo centru būtu iespējams izveidot. Mēs esam sazinājušies ar Dzīvības koka valdes priekšsēdētāju Gunitu Bērķi. Labrīt. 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 Jūsu centra misija, protams, nav tikai šis te rehabilitācijas centrs Dignājā. Esat iepriekš arī spējuši palīdzēt daudziem, vairāk nekā 4000 cilvēku no visas Latvijas kopš 2009. Gada saņēmuši rehabilitāciju, bet par šo jauno centru runājot, kā jūs teiktu, kam tas palīdzētu, cik plaši, kādam tam būtu jāizskatās? Ideālais gadījums. Nu, ideālajā variantā tam vajadzētu būt par vietu, kur ik viens, kurš saskāries ar vēzi, un ja viņam ir tāda nepieciešamība, ka viņš tur var atbraukt vai aizbraukt un gūt gan speciālistu palīdzību, gan līdzcilvēku palīdzību, gan vienkārši varbūt atpūsties no ikvienas ritma un sakārtot domas. Un šim centram vajadzētu būt arī tādam kā mācību un izglītības centram, jo, manuprāt, aizvien vairāk runājot par onkoloģiju, un vēzi mēs nevaram runāt kā tikai par fizisku saslimšanu, ir arī jāskatās uz cilvēku kopumā un jāveicina šī te psihoemocionālo labsajūta un varbūt tas spēks, lai cilvēks arī labāk varētu gan ārstēties, gan dzīvot pēc ārstēšanās ilgi un labi un kvalitatīvi. Jā, jo skaidrs, ka diagnoze vēzes, diemžēl, ārkārtīgi lielu triecienu dod arī pa emocionālo veselību. Un pēc tam daudziem pacientiem vēl ilgu laiku arī nāks risināt šīs savas problēmas. Bet, protams, inflācija, ko mēs piedzīvojam pagājušajā gadā, ir skārusi pilnīgi visas jomas, būvniecība tai skaitā un ļoti pamatīgi. Kā jau minējām, tātad ar pērni piešķirto finansējumu nepietiek. Kāds ir plāns, kā grasaties piesaistīt vēl 68 tūkstošus? Plāns ir tāds, ka mēs esam iesaistījuši visus iespējamos cilvēkus un lūdzam sabiedrības atbalstu. Un pirmkārt jau mēs lūdzam to cilvēku atbalstu, kuriem mēs šogad laikā kā Dzīvības koks esam arī snieguši atbalstu, jo patiesības sakot psihosociālā rehabilitācija jau joprojām notiek. Un es šodien tūlīt pat izsludināšu 23. Gada programmas, kas mums šogad ir paredzēta 20 programmas, bet mums psihosociālā rehabilitācija jau nav vienīgais, ko mēs darām. Mums arī, piemēram, ir mentoru kustība, kur ir apvienojušies cilvēki, kur ir izgājuši cauri slimībai un kur ir gatavi palīdzēt citiem tajā brīdī, kad viņi uzzina slimību. Mums ir reģionālās nodaļas, mēs nodarbojamies ar informatīvo materiālu gatavošanu un izplatīšanu, un viss tas ir vērsts uz to, lai cilvēkam tajā brīdī, kad viņš uzzina diagnozi, lai viņam ir pie kā vērsties, un lai viņam ir kāds palīdzīgs plecs vai labs padoms vai vienkārši uzklausītājs, kā labāk ietai situācijai cauri. Un es domāju, ka mums Latvijā patiesība sakot, ņemot vērā onkoloģisko slimību izplatību, mums ir ļoti daudz cilvēku, kas ar to ir saistīti, un kā jau jūs pareizi teicāt, ne tikai pats pacients, bet arī ģimenes locekļi, radi, draugi, un mēs vienkārši aicinām šobrīd visiem sadoties rokās, ja tā var teikt, un palīdzēt šo centru pabeigt, un tas būtu solis uz to, ka, nu, ka būtu tā vieta, kur varētu gūt to atbalstu un kaut vai piezvanīt, atbraukt un tam līdzīgi. Noteikti vēlēsim, lai šīs ieceras izdodas un piepildās, jo, kā esat arī norādījuši, tad 2-3 mēnešu laikā būtu ļoti vēlams, lai varētu šīs telpas pabeigt un nodot eksploatācijā un tad jau arī pacientu rīcībā. Liels paldies par sarunu šajā rītā. Paldies jums. Gunita Bērķe no Dzīvības koka un noteikti visi, kam ir iespējas kādā veidā izlīdzēt, ir aicināti sazināties ar Dzīvības koku, jo tur aptuveni 68 tūkstoši eiro vēl.